Raivā Mūžiks, numuri 9 un Jānis Eglīte. Tā, Eglīte seko, Mūžiks priekšā. Abi diezgan veiksmīgi izņem sarežģīto līkumu. Raivo mums pasveicina, uzlicinot ar gaišiņām. Nu, Jānis Eglīte ir šīs dienas mūsu pārsteigums, jo viņam ir izdevies pieveikt arī Ervinu Žuku. Jā, un nu mēs jau varam vērot pirmo reizi Latvijā nakts drifta, kas norisinās sporta kompleksā 3-3-3. Kā drift patīk 5. posms. Mums būs vairāk nakts drifta. Bet neko, sacensību noris pilnās parā. Eglīte, neko nevar. Noķert, izdāk, kā ir šeit, viņš var noķert. Reka var noķert, klausies, kā noķert. Un iet, gan drīz vai pat klāt. Un ļoti skaisti.